Tu iemācījies, kā no nelielas naudas summas iegūt visu iespējamo. Turklāt iztēlojies, ka lēts ēdiens var būt arī garšīgs un veselīgs. Nē, cigaretēm nauda mums vienmēr pietiek. Nu, šī izrāda mana lika rast pielietojumu kādai ļoti sen nopirktajai lietai. Tās ir klavieres, elektriskais klavieres, jeb sintezātors. Es viņu gribēju ļoti sen jau spēlēt klavieres, es viņu nopirku pirms gadiem 5, un tā viņš stāvēja un krāja putekļus līdzi. Valteris teica: Kristiāne, bet tu taču klavieres spēlē, vai ne? Es teicu, nu, ne baigi labi, bet, nu, jā. Mamus klavierēm būs jāspēlē Turtles dziesma Happy Together, jo mēs esam tiešām ļoti, ļoti happy un gandrīz vai kopā.